Re, viss ēters ir te! Kameraorķestras simfonieta Rīga sezonas noslēguma koncertu programmas pamatā kontrasts starp baroka laika ticības apliecinājumu un laikmetīgo skaņražu emocionālo vēstījumu. Koncertā izskanēja Johana Sebastiāna Baha 4. Svīta orķestrim un viņa dēla Kārla Filipa Emanuela Baha simfonija re mažorā. Bet kā pretmets 18. Gadsimta senatnīgajai harmonijai, koncertā izskanēja itāļu avangarda un elektronikas mūzikas pioniera Luciano Berio Opus Requis ar temperamentīgo un tehniski sarežģīto mūsdienu amerikāņu komponistu Džona Adams vijoļu koncertu, publikas priekšā stājās izcilais Krievijas celsmes britu vijolnieks Aleksandrs Sitkoveckis. Normundišanai vadībā tika atklāta divu dažādu, principiāli dažādu gan no emocionālā, gan no konceptuālā viedokļa laikmetīgās mūzikas meistara darbu dziļums un eksistenciālais piepildījums. Un simfonija jau vienmēr izcējas ar ārprātīgi augstiem profesionāliem standartiem. Es domāju, katrs mūziķis tur ir sevi cienošs mūzikā. Mūsdienu laikmetīgā mūzika, tā ir viņa tiešām stiprā puse, viņš nekad es ar abrīnu skatos dažkārt, kā viņš nenomaldās šīs laikmetīgās mūzikas džungļos. Pēdējais skaņdarbs man lika justies kā kosmosā. Sarežģīti un lieliski. Es ļoti izbaudīju šo koncertu. Kad esmu Latvijā, es vienmēr cenšos apmeklēt simfonieta Rīga koncertus. Un tas vienmēr ir perfekti un briljanti. Ļoti labs orķestrs. Laiks rakatīgi raibs, trauksmains un nenoteikts un nervozs. Un es jūtu, ka mani draugi un sapcitu arī es pats. Es varu godīgi teikt, ka es nejūtos labi. Un mūzika ir faktiski vienīgais glābiņš. Es esmu šokļu ļoti laimīgs, kad mēs varējām būt visi kopā un ar klausītājiem. Un šis kontakts mums vajag kā pietrūka. Kameraorķestra simfonieta Rīga un vijolnieka Aleksandra Sitkovecka virtuozijā spēlē ieklausījās arī Līga Gaigala un Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.